Pasākumu nāc un sporto ietveros Ventspilī aizvadīts ziemas sacensības vieglatlētikā senioriem. Un izvērtējot medaļu skaitu, kas pēdējos gados iegūts gan pasaulē, gan Eiropā, ventspilnieki nebeidz sportot pat 80 un plus gados. Tādas ir mūsu veterānis Austras, Austra Reinberga un Austra Fūrmane, kam 80 jau sen kā nosvinēti. Tas mans hobijs. Nu vēl jau daudz citi, bet šis ir galvenais. Kā jūs ikdienā trenējaties? Lauku darbiem. Un mums jau Ventspilī nav tāla arī stadions. Iet es bērnus patrenēt, un mums ir tādi. Un tad es arī, un mums ir trenažieri, un tad es paskriet. Nu, bet manā vecumā jau nu nevajadzētu. Tas pat tās, kur tad vēl kāds ir. Ko jums mazbērni saka, ka jūs vēl uz sacensībām ejat? Viņiem vienalga, omami, laištīgi vaļā, ja tu var, es vēl vakar prasīju dēlam, ja tu var, dod, jo tas ir mans mūža darbs. Reiz Austra Fūrmane kādreiz Austra zveji sasniegusi rekordus piecciņā. Vēl šobrīd mazbērni ļauj atcerēties sacensības sajūtas. Es no vārpas startēju, man bija vārpas rekords barjerās, speciāli man trenēja treneris no Rīgas. Un tad man ir viss, kas ir saistīts ar vieglatlētību. Tagad jau vairs nevar. Bet galvenais jau bija tie barjeri. Ak, kā man viņi pati, jūs to ir iedomāti. Un tagad jau vairs nav. Man bija treneris. Marīgas un sapnis, kad es tiku uz barjeriem, tad bija labi. Ventspilī ir tradīcija sporta pārvaldes rīkotajos pasākumos ar nosaukumu Nāc un sporto aicināt piedalīties veterāns no visas Latvijas. Te satiekam ne tikai divu olimpisko spēļu dalībnieku Uģi Lasmanu no Ventspils, bet arī olimpisko čempionu šķēpmešanā Daini Kūlu. Jau sauc man jau pa veterānu basketbolu jau 35 gadu skaities veterāns, tā kā tagad ir jau pārpa 45, tad jau ar to aprot. Un ir mums tās vecuma grupas no 45, ik pa 5 gadiem uz priekšu, 45, 50, 40, 45, un tad katrā grupā jau tu ar saviem vienaudžiem startē, principā. Tur. Cik gads es esmu nācis, faktiski tās pašas sejas ir saglabājušās, un arī tie paši vecie sportisti, kas jau ir, man priecē tas, ka neskatoties uz to, ka viņiem nāk katru gadu vecums klāt, viņi arī vienmēr atbrauc, un, protams, ir redzams arī daudz jaunas sejas. Bet vai startēsi arī pats? Šodien nestartēšu, tāpēc, kad es gatavojos Eiropas čempionātam telpās, kas notiksies martā 23. Datumā, man jāstartē, un tāpēc es šitās sacensības izlaidīšu. Un veterānu mačos cīņa ir milzīga. Tā ir cīņa ar saviem gadiem, ar savu veselību. Kur jūs ikdienā trenēties? Interesants jautājums. Praktiski, viegli teikt, praktiski es netrenējos. Nu, trenēža ir zāle. Tagad skrituļu ar nūjām. Man tik patīk, jo mums Liepā ir izbūvēts ļoti daudz velceļniem. Un es no savas mājas līdz darbam. Tas ir 5 km skrituliem ar nūjām. Tas ir, nu, tas ir tas treniņš. Šoreiz senioru sacensības vieglatlētikā noslēdzās ar vairākām izglītojošām lekcijām un ballīti noslēgumā. Šodien šeit ir gan no Daugavpils, gan no Jēkabpils, gan no Rīgas un, protams, jau mūsu tuvējās pilsētas un novadi. Īpaši liels dalībnieks skaits, vairāk kā 120 cilvēku. Ventspilnieki vienmēr domā, lai atbraucot šeit sportisti, justos labi un piedāvā arī papildus programmu. Kur jūs šodien domājat, ka būs labs rezultāts? Nu, šodien labi rezultāti nevajadzētu būt, man te viņš neliels tāds traumas ir, un nu, tā kā būs, tā būs. Jūs uz Eiropu gatavojaties, brauksiet? Brauksim, jā. Kurš tas būs Eiropas čempionāts jums jau? O, grūti pateikt. Es jau kad, nu, no 92. vai tā, no 2002. gada iesāk, nu, tā var gandrīz katru gadu braukt. Nu, tie lieli vienkārši ir lielāks azārts rodas, un pretnieki spēcīgāk, te jau trāpas, piemēram, te nav tie pretnieki tik daudz. Un tomēr, ja skatās nu, uz Daugavpili Liepāju, nu, nav neviens tāds, kas jums tā kā pakaus elpo? Tagad man, piemēram, ir 10 gadu starpība, un tie man tagad 6 metrus ar vinnei.
jo mums ir liela starpība ar viņiem. Bet tā, ka būtu astāvim gadniekiem, to man ir. Nu, tu vēl viens Vito Larvīts ienāks iekšu nākamā gada Republikas čempions, kad bija trīs selekšā savā jaunības dienās. Kurā grupā jūs esat? Kurā vecuma grupā? Tagad ir no 6 līdz 69. Nu, pārsvar, es viņus visu zinu. Es jau tik daudz startē, ka es viņus visu zinu, ko viņi var un ko viņi nevar. Uz ballīti arī paliksiet? Nu, jāiziet, jā. Ja viss kājas būs vesels, tad iesim. Nevar nepamanīt, ka tieši pēdējos 15 gadus, pateicoties pašvaldības finansiālajiem atbalstam, aktīvo veterānu pulks ir palielinājies. Ja kāds sedz ceļa izmaksas uz Eiropas čempionātiem un sarūpē bezmaksas treniņu zāli, tad pašam atliek vien piecelties no krēsla un sakt kustēties. Gonda Pūrniec, Mārcis Putnieks, Kurzemes televīzija.